Šodien Valters no Folkreis mašīnas pārkāpj uz ANB rallī komandas mašīnu, kura 333 trasē gatavojās rallijam Talsi 2012. Take me riding in the car, car, take me riding in the car, car. Take you riding in my car, car, I'll take you riding in my car. Cik es saprotu no ladas, jau tur īsti nekā vairāk nav iekšā. Nu, tur ir tāds interesants stāsts vispār par ladu no sākuma. Viņam bija ļoti laba standarta mašīna ar dugām, ar ladas motoru un parastiem amortizatoriem. Nu, ir veikta. Nu, tāds folkreis variants. Labs folkreis variants, tāds rallijas sprintam ļoti labi derēja. Šodien, cik es saprotu, tu man liki stūrmaņu vietā. Jā, mēs pierakstīsim trasi. Pareizi sakot, tu pierakstīsi. Mm-hmm. Un tu paļausies uz mani, ja? Un pēc tam tu man lasīsi, nu redzēsim, kā tu būs nolasījis. Nu, ko tu varbūt var parādīt pareizās zīmes, kā tad ir jāpieraksta. Tur kreis, ātrs, viens vai jebkā. Es pieņemsim tramplīns. Pa vidu ir šādi. Mm. Ok, tas man izstāst pēc cilvēciņa. No vidus uz labo ir šādi. Mm. Ok, tas ir ātrais kurs. Uz labo divi ātrs. Mm-hmm. Izsirās šādi. Rakstam pēc iespējas mazāk, bet lai saprotami pašam stūrmanim, lai viņš tajā stresā, kad ir, nu, es pat neteiktu, ka tas stress, tas ir adrenalīns, kad esam automašīnā, lai viņš spējīgs nolasīt to informāciju, mm-hmm. kas man vajadzīga un pareizajā brīdī un momentā. Kāpēc tu liec gan bultiņu, gan burtu? Uz. Bultiņa aizstāja vārdu uz. Ah, skaidrs. Nu, tas ir, citi varbūt raksta uz. Tu jau esi jau tā kā apskatījies trasi, kas tad vēl būs tāds specifisks, kas man noteikti arī būs obligāti jānolās? Pa 180 grādiem, ka mēs griezīsimies riņķī, jā. Tas būs obligāti. Mēs varam aizmirst apgriezties un aizbraukt līdz dīķim. Un iebraukt arī dīķim. Jā. Nu, ko tad mēs brauksim un tu man teiksi, ja, kas jā, tā man izbūs jāpieraksta? Jā, tev būs jāpieraksta. Nu, šeit tev informācija ir. Mēs brauksim, es to pamācīšu uzreiz tur. Tā, lai nu, galīgi nekļūdies. Savādāk sāksi dzejā rakstīt. Šos man grūti pēc tam būs. Bet ja es dzejā rakstīšu, es mošu pēc tam kā dziesmu var uzrakstīt par rallī dopu. Vispār agrāk sākumā, kad mēs sākām braukt, mums parasti viss rallīs bija uz divām lapām sarakstīts. Mm-hmm. Visu stenogrammu, bet tagad mēs rakstam vienu ātrumposmu uz 10 lapām. Un tad mēs parasti lasījām, meklējām, kur tītas ceļš. Nu ko, ļoti labi. Tagad, cik es saprotu, žigulīti mēs atstājam šeit, lai nedaudz iesilst un braucam ar parasto ielas mašīnu apstīties trasi. Laižam. Laižam. Nu, sāksim Valter, ja? Jā, nu ko, starts. Rakstam 30. 30. Labais viens. Labais viens. 30. 30. Tagad mēs esam tajos 30 metros, jā. Kreisais. 4. 4. 3. Ārmalā dīķis. To tu vari pierakstīt ar vārdiem droši. Labais. 3. Labais. Apkārt riepai. Uz. Paspēj? Jā. Uz kreiso, 3 ātru apkārt riepai. Trampolīns. Pa labo bremzēt, uz kreiso 6. Tā tas viss izskatās šobrīd uz papīra. Es ceru, ka es sapratīšu un vēl jau vairāk ceru, ka jau to visu sapratīs. Gan jau. Tā tad mēs varam sākt. Nu ko, gatavs? Nu labi, nu mēģinām. Nu, tagad lēnām, jā? Jā, 30, labais 1. Cik tev ātri ir? Tālāk. 30, kreisais 4, 3, ārmalā dīķis. Labi. 50. Tramplīns no kreisās uz labo. Labais 2. Ļoti labi. 50.
tramplīns labais, bremzēt uz kreisais 6. Climb, climb, rattle on the front seat, spree ice, prattle on the back seat. Turn my key, step on the starter, take you riding in my car. Engine, it goes drrrr, engine, it goes drrrr. Front seat, back seat, boys and girls, take you riding in my car. Tagad tu var pateikt pēdējos vārdus. Ko, lai tā būtu rūts? Labais 1, 30, kreisais 4, 3, ārmalā dīķis, 50, labais 2, apkārt riepai, 50, kreisais 0, 30, kreisais 3, bedrāņas bremzē, kreisais 6, 10, labais 3, 50, labais 3, apkārt riepai, kreisais 3, ātras, apkārt riepai, 50, dzēķi, tramplīns, no labās uz kreiso. Labais 2, 50, tramplīns, pa labu, 50, opa. Finish. Nē, tu man taisnēt, lai kur būlēs. Nu tā, Valter, esam veiksmīgi beiguši šo posmu. Jā. Tev kā dāvana ir tava pirmā stenogramma, ko tu pats esi parakstījis. Un pats esi lasījis, un esi informāciju uztvēris, mums avāries nav, viss ir kārtībā, mašīna ir super, viss ir labi. Jā, nu tagad varēšu mazbērniem rādīt, es esmu arī rallijā rakstījis stenogramma, un viņi lasīs. Nu ko, nu labi, jāsaka, lai tev veicas, gan tavs rallijā, gan arī pārējos. Jā. Lai arī tu esi viens no tiem 5-6 čempionātiem. Rallijas bez veiksmes nav nekas. Jā, es to arī piecos. Paldies tev. Tiekamies rallija trasē. Nu jau.